Izglītības un zinātnes ministrija jau šoruden varētu izstrādāt vienotus kritērijus visā valstī turpmākai uzņemšanai vidusskolās. Tas tādēļ, ka tiesībsarga birojas izteicis iebildumus par stingrajām prasībām stājoties Rīgas vidusskolās un atšķirīgajiem uzņemšanas kritērijiem citās pašvaldībās. Kas varētu mainīties un kad jaunās prasības stātos spēkā, skaidroja Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Rīgā, lai tiktu kādā no vidusskolām 9. Klases beidzējiem centralizētā eksāmena rezultātiem jābūt vismaz 35%, lai arī eksāmena nokārtošanai valstī noteiktais slieksnis ir 10%. Mēs redzam, ka šī atšķirība ir ārkārtīgi liela, un viņa nav pamatota, un šāds nesamērīgs ierobežojums mūsu ieskatā nav pieļaujams. Taču Rīga nav vienīgā ar ļoti stingriem nosacījumiem. Jelgavā kritērijs ir pat vēl augstāks. Ja mēs skatāmies par centralizētiem eksāmenu rezultātiem, vidējais procentos vērtējums par centra eksāmenu bija, man liekas, 50%. Tiesa Jelgavā nav noteikti zemākais slieksnis, ar kuru neuzņem. Taču ir princips nesekmīgos neuzņem un vērtē gan centralizēto eksāmenu, gan mācību kopējo sniegumu. Jelgavā tomēr ir divas gimnāzijas, Valsts gimnāzija un Spīdos gimnāzija, tāpēc tie skolēni, kuri vidējais vērtējums 7 vai 7,5 un augstāk, protams, ja viņam bija izvēles, ja viņi kandidēja divās vai trijās skolās, viņi zvanīja un vēl vakar man bija zvans, ka viņi tomēr aizies uz Spīdo, ja viņi ir augstāks vērtējums. Mēs, diemžēl, nevaram atļauties tā vidēja vērtējuma līdz. Tikmēr Audažu vidusskolā, kurā mācās ap 2000 skolēnu, šogad mācības sāks pat 10. klases. Mācīties šajā skolā gribētāju netrūkst. Tiesības neuzņemt, ja, piemēram, pēc 9. Klases vidējais vērtējums ir zem 7 balēm, tā kā Audažu vidusskola piedāvā 6 novirzienus vidusskolā, tad arī tiek izskatīti šo konkrēto novirzienu mācību priekšmetu arī vērtējumi. Ja ir zemāk par 6 balēm konkrētos vērtējumos, tad arī ir tiesības neuzņemt vidusskolā. Tiesībsarga birojas ir pamanījis tendenci par daudzo klašu atvēršanu pie Rīgā. Šobrīd mēs redzam, ka vismaz Rīgas, un acīm redzot ne tikai Rīgas, kontekstā veidojas situācija, ka skolas, lielā mērā tiešām spēcīgās vidusskolas, dara sekojoši, ka viņi atver vairāk pirmās klases un samazina vidusskolas klašu skaitu. Rīga pārvilina pie Rīgas spēcīgos skolēnus uz Rīgas skolām. Pašvaldības savu stingrāku kritēriju noteikšanu pamato ar to, ka vidusskolu uzdevums ir sagatavot skolēnus augstskolām, un skolēniem ir jābūt motivētiem mācīties. Lai izslēgtu dažādos uzņemšanas kritērijus, Izglītības un zinātnes ministrija plāno tos vienādot visās Latvijas vidusskolās. Mēs tiešām strādājam pie grozījumiem vispārējās izglītības likumā un kritēriji tiks ieviesti un pirmkārt izstrādāti piedaloties arī katrai pašvaldībai un izglītības pārvaldēm, izglītības iestādēm. Pie grozījuma izstrādes ministrija ķersies klāt rudenī, lai jaunais regulējums varētu stāties spēkā nākamgad. Diāna Āboltiņa, Igors Paļežājevs, Zemgales reģionālā televīzija.